Tā kā ventspilnieki kosmosa izpētes jomā valstī ir celmlauži, tad satelītam tika dots nosaukums Venta 1. Latvijas satelīts Venta 1 aizvien gaida došanos orbītā. Es pabeidzu Starptautisko kosmosa universitāti Strasbūrā. Un, nu jā, un mācoties tur, es mācījos kopā nu, faktiski ar inženieriem un projektu vadītājiem no nu, lielākiem kosmosa nozares uzņēmumiem. Un tas, ko es esmu sapratusi, ka, ja man šķiet, ka īpaši ir izgatavot savu satelītu, tad jā, tas ir īpaši, bet tā ir tā uzdevuma vieglākā daļa. Iepriekš vairāk reižu atlikts starts indiešu NASA raķetē, ar kuru bija cerēts Ventus 1 došanās kosmosā. Latvijā ir ielguši meklējumi satelīta palaišanai, tikmēr neatpaliek arī kaimiņu valstis. Satelīta palaišanas iespējas ir ļoti ierobežotas. Satelīta skaits ir liels, īpaši mazo satelīta skaits. Tagad katra valsts mēģina vismaz vienu savu satelītu uztaisīt, lai piedalītos šajā kosmosa tirgu. Mēs arī gaidām joprojām uz savu startu, jo tā Indijas raķeta, ar kuru mums jau sen Ventai bija jālido, tā joprojām nav aizlidojusi un visu laiku atliek savus startus. Nu, tad mēs atkal esam atgriezušies pie sarunām ar Krieviem. Satelīta veidotājiem pašlaik noritējuši veiksmīgas sarunas ar Krievijas kompāniju Roskosmos par to, ka Venta varētu izmantot Krievijas NASA raķeti. Iespējamais orbītā palaišanas laiks varētu būt 2013. Gada pirmie mēneši. Diemžēl nekam nav 100% garantijas. Igauņi arī tūlīt pat jau būs gatavi ar savu satelītu un lietuvieši grasās tūlīt arī tuvākajā laikā pabeigt. Tā kā no vienas puses, kā lai saka, šķiet, ka nevajadzētu taisīt tādu mazo sacensības ar trijām Baltijas valstīm, bet tīri emocionāli, politiski, nu, gan tāds jautājums būtu svarīgs, lai Latvija būtu pirmā ar savu satelītu. Paredzēts, ka Venta 1 riņķos polārajā orbītā aptoni 650 km virs Zemes. Dažas reizes dienaktī lidojot virs Latvijas. Satelīta Venta 1 izveida izmaksājas 250 000 eiro, un viens no galvenajiem ieguvumiem bija kuģa satiksmes automātiskās identifikācijas sistēma, ja vienkāršāk kuģa uzraudzības sistēma. Kuģa novērošana no kosmosa tā ir tāda viena no perspektīvākām tehnoloģijām pasaulē, jo kuģa novērošana obligāti veids, un visi lielie kuģi ir aprīkoti ar AIS sistēmu, bet to veids no krasta. Amerikāņi izdomāja, ka nu, daudz efektīvāk to būtu darīt no kosmosa. Nu, vairāk IT speciālisti un elektroniķi šajā procesā apmācīti, gan studenti, gan arī pasniedzēji braukuši uz Brēmeni. Un arī šeit ir notikuši satelīta tehnoloģiju vasaras skolas. Jau, nu, es ceru, ka arī šogad notiks Ventspilī radioastronomijas centrā. Iecerēts, ka satelīts orbītā varētu darboties pat 5 gadus. Satelītam būs 3 zemes stacijas, kas uztvers signālus. Galvenā zemes stacija būs Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs Irbenē, bet rezerves stacija atradīsies Vācijas pilsētā Brēmenē. Venta 1 ir portatīva datoru lielumā, kas atbilst nanopavadoņu klasē. Latvijas pirmais pavadonis top kā izglītības projekts, ko īsteno Ventspils augstskola un Ventspils augsto tehnoloģiju parks, arī Brēmenes tehnisko universitāte, sadarbojoties ar Latvijas universitātes un Rīgas tehniskās universitātes speciālistiem. Šobrīd ir izstrādāta beidzot Latvijas kosmosa attīstības stratēģija, kas ir vajadzīgs dokuments, lai Latvija nu, faktiski 2 gadu laikā rūtu par Eiropas kosmosa aģentūras asociēto dalību valsti. Ir, protams, vēsturiskās lietas, kas mums vēl ir saglabājušās no padomju laikiem, kad Latvija piedalījās vairāk nekā 100 dažādās padomju savienības kosmosa programmās, kas, protams, tika liekts mūsu zinātniekiem un uzņēmējiem brīdī, kad Latvija atguva neatkarību. Satelīta izveida izmaksājas 250 000 eiro. Kopējās projekta izmaksas ir salīdzinoši mazas, atšķirībā no lielajiem pavadoņiem, kam nepieciešami vairāki 100 000 latu. Gonda Pornieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.